O, sveiki! Sveiki! Dievs! Es īsti nezinu, kāda jums ir tā kārtība, ja es varu kaut kāds pusfinālis, lai tiktu sarunu. Nē, nē, sveiks, jā. Markus! Sveik. Nē, ziniet, jūs ar mani, jūs esat tā kā uzreiz finālā. O, paldies, jūs zināt, kas es esmu? Protams, es zinu, jūs esat dziedātājs, es zinu. Nu jā, tas dziedātājs, kurš nekad netiek uz Eirovīziju. Nu, bet jūs esat slavens. Ar to jau laikam arī es esmu slavens, kad nekad netiek uz... Nu, bet kā es varu jums palīdzēt? Es ļoti, ļoti, ļoti gribu tikt uz Eirovīziju. Ko es daru nepareizi? Es gan neesmu īsti tāda mūzikas speciālista, bet varbūt tāda mani iespaida par šī gada atlasi. Es pieļauju, ka varbūt dziesmas nosaukums nebija īstais. Jums bija impossible, vai ne? Nu, tas ir tā kā neiespējami. Nu... Jā, bet tas bija domāts, ka impossible to break. Esmu nesalaušas. Es saprotu, bet neviens nelasa tālāk par virsrakstu, ticiet man. Tas ir, man ir tāda arī metode. Runājot par vārdiem, vienkārši man ir tāda metode, kuru es pielietoju un kas ir izrādījusies ārkārtīgi efektīgi. Un tā ir tāda, ka es nosaucu kādu vārdu un jūs uzreiz nedomājot nosaucat citu. Ja? Ah, okay. Tā kā ir saprotams? Jā. Tad mēs varam pamēģināt. Ja? Jā, super. Tad sāksim. Tātad. Kauns. Es netieku uz Eirovīziju. Jā. Telpa. Lielā Eirovīzijas skatuve. Ķermenis. Es uz šīs te skatuves. Jā, nu tas smags gadījums. Nu, tas, ka es netieku uz to Eirovīziju. Jā, tas gan nebija vārds, tā bija vairāk tā kā diagnoze. Shortcut tavā Smart TV.